Rīgas pilsēta šonedēļ apstiprināja budžetu ar 7,5% iztrūkumu. Pilsētas vadība apgalvo, ka Rīgai finanšu krahs nedrauda. Pilsēta novērtējumu paaugstinājuši divas kredītreitinga aģentūras, tomēr viena atzīmē, ka Rīgai ir vājš finanšu un menedžments un liels parādu sloks. Rīgas budžetu analizēja Matijs Arnicāns. Lielajos skaidļos Rīgas pilsētas budžets daudz neatšķiras no pērnā. Ieņēmumi ir nedaudz mazāk, taču nevis nodokļu dēļ, tieši pretēji nodokļus iekasēs vairāk, bet gan tādēļ, ka pagājušā gadā pilsētai bija uzpūsts īpašuma pārdošanas plāns, no kura neizpildīja pat pusi. Cerības uz Rīgas uzņēmumu, ēku un zemju pārdošanu domnieki pēdējos gados likuši arvien lielākas. Nilušako vadībā doma pārdevas īpašums vairāk nekā 70 miljonu eiro vērtībā. Runāt par politisko spiedienu pārdot ar jebkuru cenu, ne. Es varbūt vairāk nekā cita redzu, cik pilsēta izmaksā tukšu īpašumu. Taču no izsoļu galda garneles ir noēstas, palikuši netik gardi kumosi. Pārsvarā zemes, par kurām var dabūt vai nu pamaz vai gluži otrādi. Summas ir lielākas nekā kāds gribētu maksāt. Piemēram, par aizaugušām pļavām pie lidostas vai par 100 hektāriem jeb gandrīz visu zemi Lucavas salā. Ar pilsētas galveno īpašumu pārzinu tiekamies kādreizajā skolas sēkā, kurā viņš pats bērnībā mācījies. Skola un zobārstniecība no šejienes pārcelt uz citurieni, bet Jugend stilā projektētais dzīvokļu nams izlikts pārdošanā. Ja gadu atpakaļ pateikšu tā, ka ir mums tas tie investori, ka mēs gaidām no jums izsludināt šo izsole un būs rinda, lai piedalīties izsole. Tad uz šo izsole iestājas, diemžēl, geopolitika, kopēja situācija, kas šobrīd ir Eiropā un tā situācija, kas mums ir arī ar kaimiņiem, tad netnāca rezultāta neviens. Nākamnedēļ ir otrā izsola, bet pretendentu nav. Beidzot, pircējs varētu būt pilsētas Lombardam, faktiski vienīgajam uzņēmumam, kas regulāri maksājas dividendes budžetā, bet no kā doma ilgstoši grib atbrīvoties. Neraugoties uz to, ka samazinājušās dotācijas, proti Rīga vairs nav Eiropas kultūras galvaspilsēta un Rīgas satiksmē pārskaitīs mazāk, jo divi tik vairāk par biļetēm maksās pasažieri bez atlaidēm, neraugoties uz to, ka pabalstus lūdz mazāk un pilsētas reklamēšana nebūs tik vērienīga, vienalga. Šogad pieaug pašvaldības uzturēšanas izdevumi. Domē to pamato galvenokārt ar minimālās algas celšanu un jaunām štata vietām būvvaldē, striktāk būvniecības prasību dēļ. Ja aparātu un funkciju uzturēšana prasa vairāk, tas nozīmē, ka mazāk naudas paliek investīcijām. Ņemot vairāk, ka esošā koalīcija dāvanā saņēma pirms krīzes uzkrājumus, pilsēta var atļauties dzīvot pār ienākumiem. Tāpēc deficīts budžeta plānā tuvu 10% bijusi šīs vadības tradīcija. Taču, ja pirmos divus gadus pārsteidzošā kārtā faktiskā izpilde noslēdzās ar plusiem, tad pēdējos ir stabili mīnusi. Tas nozīmē, ka turpināt domas politiku drīz varēs tikai aizņemoties. Šī situācija satrauc finanšu ministriju, jo iztrūkums Rīgā tieši atsaucas uz valsts tēriņu iespējām. Rīgas doma var aizņemties tikai investīciju projektu veikšanai, un nekādā mērā viņi nevar aizņemties kārtējo izdevumu sekšanai. Līdz ar to tas nozīmēs, ka Rīgas domei, kad būs iztērēti, visi atlikumi iepriekšējo gadu nāksies samazināt savus izdevumus. Šī līgne parāda, cik tuvu ir ceļa gals, turpinot tērēt uzkrājumus kā līdz šim. Rīgas finanšu departamentā it kā apzinās, ka mazie uzkrājumi drīz spiedīs veikt korekcijas. Pagājušā gadā faktiskais deficīts mums bija 4,2% ieņēmumiem. Mēs skatāmies, ka šim budžeta deficīta līmenim, kā jau jūs pareizi pieminējat, ņemot vērā šo atlikumu līmeni, viņam nākošos gadus būs jāsamazinās. Pašvaldībā mēģina radīt iespaidu, ka valsts pilsēta apzagusi. Kopš krīzes pašvaldībās nonāk mazāk ienākuma nodokļa daļa, tagad vēl valdība nav gatava iesaistīties domas atlaižu politikā, dotējot nerīdzinieku braukšanu tramvajos, trolejbusos un autobusos. Valdība nevar uzņemties atbildību par Rīgas domas politiskiem lēmumiem. Un Rīgas domai, pieņemot šādus politiskos lēmumus ar ietekmi uz nākošajiem gadiem, būs jāizvērtē savas finansiālās iespējas. Par spīti tam, ka pilsētas budžeta skaitļi izskatās arvien nepārliecinošāk, divas pasaules līmeņa kredītreitinga aģentūras paaugstinājušas pilsētas kredītreitinga novērtējumu. Jo tas augstāks, jo labāk esot situācija.
To Rīgas mērs šodien piesauca, lai apklusinātu kritiķus. Mums katru gadu ir paaugstinājums, un nu, tas pēc būtības objektīvākais vispār vērtējums. De facto iepazinās ar abiem vērtējumiem. Ne viss ir tik brīnišķīgi. Aģentūra Moody's uzsver, ka Rīgas reitings ir Latvijas reitings poguls, jo pilsētas budžets pamatā turas uz valsts pārskaitītā ienākuma nodokļa. Latvijas ekonomiskā izaugsme un stingrā izdevuma kontrole ļāvus Rīgai sasniegt labus budžeta rezultātus, raksta Moody's. Kompānija arī norāda, ka pilsētas ieņēmumu pieauguma elastība ir ierobežota un ka tā ir ievērojams saistības pagātnes investīciju dēļ. Vēl vairāk detaļās iedziļinās Standard & Poor's. Rīgas reitinga stiprumam pretējā pusē ir vājš finanšu menedžments, augsts parādu sloks un vāja budžeta elastība. Mēs uzskatām pilsētas finanšu vadību par vāju, salīdzinājumā ar apmierinošu iepriekš, balstoties uz mūsu uzskatu par politiskās un vadības stiprumu samazināšanos. Kaut arī Rīgas finanšu menedžments ir spējīgs un griboši konsolidēt budžetu nelabvēlīgos ekonomikas apstākļos un stipri samazinoties ieņēmumiem, tam trūkst ilgtermiņa finanšu plāna gan attiecībā uz pamata budžetu, gan pašvaldības uzņēmumiem. Domas finanšu departamentā šos secinājumus tulko tā, ka pēc Latvijas iestāšanās eirozonā reitingu aģentūra sākus piemērot augstākus kritērijus. Lai uzlabotu plānošanu, domas finansisti vēlētos stādīt budžetu ilgāku par vienu gadu. Šobrīd jau paši esam izvirzījuši šeit arī iepriekšējā gadā šo nosacījumu, ka ir jāveido domē šis vismaz vidējā termiņa budžets uz 3 gadiem. Nu, kaut vai rekomendējošā līmenī. Latvijā ir pašvaldības, kas jau šādu praksi īsteno. Rīgai ir vajadzīgas investīcijas, bet tās apgrūtina valsts noteikti aizņemšanās ierobežojumi un pilsētas jau uzņemtās saistības, galvenokārt par Dienvidu tiltu un Rīgas satiksmes transporta parka atjaunošanu. Pilsētai nepietiek naudas, lai izpildītu visus pirms vēlēšanām dotos solījumus. Tika solīti dzīvokļi 3000 ģimeņu. 2 gados izpildīta 1/4. Apņemšanās bija šogad atrisināt bērndārza rindu problēmu, bet rindā joprojām gaida vairāk nekā 3000 bērnu.